Attais dur. Tu esi inficēts? Ko? Tu esi inficēts? Nē, nē. Sēdi! Iztīri kabats! Kas ir tas? Tas nav mans. Kam tas ir? Tas ir manas sievas. Kur ir viņa? Viņa ir viena no viņiem? No drakoņiem? Jā. Viņu pazīst? Jā, bet man viņš nekad tā īsti nav paticis. Tu esi viens? Mana sieva aizgāja šorīt. Saprot. Mana māsa aizgāja pirms trijām dienām, kad tas viss sākās. Es zinu, kā tu jūties, bet ko mēs darīsim ar viņu? Mums ar viņu būs jātiek galā. Tagad. Es nesaprotu, kāpēc viņš nemirst? Jo ir jāatšauj makā. Par katram no trakoņiem ir matbuks? Nav labi smakā. Mums viņi tur tā arī atstāsi? Tuvojas mammas dienas. Nē, nē, tur. Kāpēc? Kas tas bija? Sāku, tu zini, kāds viņai ir fucking kickbacks, ja viņai ir šitāda? Nu, nekas, mums nav kickback, mums ir fucking walking dead. Fucking walking dead.